Sveicināti! Vispirms vēlējos novēlēt laimīgu, interesantu, spožu jauno gadu visiem, kas klausās, mūsu draugiem, atbalstītājiem, oponentiem, visiem, kuriem izglītība ir svarīga. Šajā kārtējā videoblogā es vēlējos pieminēt dažas lietas jau par izdarītiem lēmumiem un arī par to, ko mēs grasamies šī 12. Gada laikā izdarīt. Pirmkārt, jau par izdarītiem lēmumiem. Var teikt, ka pašā gada nogalē es ar kolēģiem ministrijā esam pieņēmuši principā vēsturisku lēmumu mainīt veidu, kā tiek izmantots Eiropas struktūra fondu finansējums, ERAF aktivitātēs, kas saistīts ar profesionālas izglītības iestāžu modernizēšanu. Proti, mēs sapratām, ka turpināt daudzos iesāktos projektus līdz galam var nebūt pats saprātīgākā izvēle, jo šajos daudzajos projektos mēs varam arī nesasniegt sākotnēji uzstādītos mērķus, nesasniegt rezultātu. Lai sasniegtu rezultātu, mums ir nepieciešams koncentrēt pieejamos līdzekļus, un tas ir arī šī lēmuma galvenais saturs, proti, mēs vēlamies veikt jaunu konkursu par tādiem projektiem, kas būtu apjomīgāki, būtu koncentrētāki un kurus varētu izdarīt ar pieejamo finansējumu līdz galam. Tā, lai pēc tam ne pašvaldībai, ne valsts budžetam nevajadzētu klāt nākt un vēl kaut ko piemest, lai tur jumtu tur līdz galam uzcelt vai ko tam līdzīgu. Šis ir diezgan būtisks lēmums. Tāda Latvijā vēl līdz šim nav pieņemta attiecībā uz Eiropas struktūra fondu finansējumu. Un mēs uzskatām, ka šis var kalpot arī kā labs piemērs citās jomās, kurās arī ir līdzīga situācija par sadārdzinājumiem no būvniecības, par sākotnējiem mērķiem, ko nevar sasniegt. Domāju, šis ir tāds mūsu gan pašus sektora risinājums, gan arī risinājuma piedāvājums citiem mūsu kolēģiem citās jomās. Šī lēmuma kalendārs tālāko rīcību jau izveidots. Mēs formulēsim kritērijus jaunajam konkursam, kas būs vērsti uz projektu ilgtspēju, uz to, ka tie bauda industrijas un attiecīgo pašvaldību un plānošanas reģiona atbalstu. Kritēriji, kuri paredz ekonomisko ilgtermiņa attīstības perspektīvu, un šajos kritērijos tad mēs veiksim ar šiem kritērijiem mēs veiksim sabiedrisko diskusiju ar saviem partneriem un tad iesim uz valdību ar piedāvājumu uz kādiem principiem tātad atlikušo ERAF finansējumu sadalīt jauna konkursa ietvaros, kas būs atklāts un arī tur būs daudz jauninājumu, kāda agrāk līdz šim nebija, kuros sabiedrība varēs pārliecināties, kurš tad ir tie labākie projekti. Tas ir viens konkrēts reformu virzienā veikts lēmums, kas nozīmē, ka mēs patiesībā konsekventi ejam uz savu solījumu un uzstādījumu pirms vēlēšanām īstenošanu. Mēs arī saprotam, ka 12. Gads, un es ceru, arī jūs to saprotat, 12. Gads no budžeta viedokļa raugoties nebija reformu finansēšanas gads. Budžets tika veidots tomēr kā konsolidācijas budžets pēdējais. Tur reformām nav lieli apjomīgi finanses līdzekļi paredzēti, bet tas nenozīmē, ka 13. Gads nevarētu būt reformu gads, kurā budžeta finansējums jau ir vērts uz to, lai īstenot apjomīgas reformas. Šim mērķim savukārt, un ņemot vērā to, ka budžetu patiesībā jau sāk plānot pavasarī nākošā gada, mums ir nepieciešams salīdzinoši straujiem tempiem izdiskutēt ar sabiedrību tos pamata reformu virzienus un izveidot reformu plānu ar konkrētām darbībām, normatīvo bāzi un rīcībām, tā, lai jau 13. Gadā tas atspoguļotos kā budžeta pozīcijas un programmas. Šim nolūkam mēs radām 5 darba grupas vairākos virzienos, gan augstākās izglītības virzienā, gan mācību satura un organizācijas virzienā vispārējā izglītībā, gan arī attiecībā uz profesionālo izglītību, arī attiecībā uz sporta finansējumu, principu izveidi, kuros mēs tad tuvāko 2-3 mēnešu laikā patiesībā tiksim līdz konkrētam detalizētam reformu plānam. Šajā procesā mēs iesaistīsim visus tos partnerus, kurus mēs esam iesaistījuši struktūrētā dialogā, lai nonāktu līdz minimālam konsensusam par pamatlietām, kas ir jādara.
Es vēl gribētu atzīmēt divas būtiskas lietas, ko mēs ar kolēģiem tuvāku pāris mēnešu laikā veiksim. Viena no tām ir ministrijas darba organizācijas reorganizācija, proti saprotot, ka ministrijai vajadzēs intensīvi strādāt uz reformu īstenošanu, koncentrēti, mērķtiecīgi un fokusēti, ir neizbēgami, ka mēs mainām pašu instrumentu, ministrijas organizatorisko struktūru, un, protams, arī skatīsimies, kuri no darbiniekiem, kurus darbus var veikt labāk šajā atjaunotajā, jaunajā organizācijas struktūrā. Apvienojot spēkus, precīzāk nodalot kompetences un uzdevumus, efektīvāk izvietojot darbiniekus, tā, lai mēs varam strādāt uz reformām. Vienkārši, lai piemērs būtu, mūsu rīcības plānā ir ap 60 punktu, kas mums jāizdara 3 gadu laikā. Ja to sadala tā pa mēnešiem un saprotu to visu valsts pārvaldes loģiku, kā līdz kaut kam tiek, mums ir jādabūt cauri regulāri viens rīcības plāna punkts, tā teikt, divās nedēļās. Ja? Tas ir principā diezgan apjomīgs darbs, un tas prasa milzīgu kompetenci, administratīvo kapacitāti, jaudu un motivāciju. Skaidrs, ka nepieciešams tam gan jauna organizācija, gan arī dzen jauni cilvēki. Un vēl viena joma, kas ir ilgstoši Latvijā bijusi tāda samocītā stāvoklī, ir finansējums sporta nozarei. Par nožēli jāsaka tā, ka sports praktiski neko neieguva no Eiropas struktūra fondu šī plānošanas perioda un līdzekļu izmantošanas perioda. Sports tā kā bija ārā, līdz ar to sporta gan būvēm, gan norisēm, gan komandām, gan izcilībai vajadzēja meklēt līdzekļus dažādās vietās. Un tas sakropļoja visu to finansēšanas sistēmu. Tādēļ es nācu ar iniciatīvu un piedāvāju to gan finanšu ministram Vilkungam, gan premjeram Dombrovskungam, un abi ir teikuši jā un atbalstīs to, ka mēs izstrādāsim vienotus jaunus skaidrus, caurspīdīgus, jaunus vienotus finansēšanas principus sporta jomai, gan attiecībā uz komandu atbalstu, gan arī attiecībā uz tik nepieciešamo sporta infrastruktūras celtniecību un attīstību. Un arī šo darbu mums būtu jāpaveic tuvākajos mēnešos, lai jau 13. Gadā šie jaunie principi kalpotu tam, kā tiek izmantota nodokļu maksātāja nauda sporta, fizisko aktivitāšu atbalstā. Paldies!